Esiet sveicināti, mīļie skatītāji! Kad aiz loga nevar saprast ziema vai rudens, ķepa uz sirds steidz iepriecināt ar izzinošiem un arī sirsnīgiem stāstiem. Šodien raidījumā ķepa uz sirds skatieties, kā pasargāt mīluļa ķepas ziemā. Vai tas tiesa, ka mūziķis Andris Kivičs kopā ar suni trenējas cīņas mākslā, būs arī konkurss? Kāds ir kaķis, kas līdzīgs pūcē? Kā jaunajās mājās klājas Valdu Meldera krustbērnam Rejam? Kāds ir suns ar īsta aktiera dotumiem? Ziemā liela uzmanība ir jāpievērš mūsu četrkājai no mīluļu ķepu kopšanai. Lielākoties par iemeslu dažādiem iekaisumiem ir uz ielām kaisītais sāls. Tad ik pa laikam man iekrīt cilvēki, kuri mainījuši adresi. Nu, respektīvi, no nesālītās zonas uz sālīto. Un tad viņiem ir vesels atklājums, ka pēkšņi suns nevar paiet un viņš paliek klips. Un izrādās, ka vaina nav kaut kur locītavās, bet ir milzīgi iekaisušas pēdas. Visbriesmīgākais ir nevis tas sāls, kas ir uz ietvēm, bet tas, kas ir uz braucamās daļas. Tas ir ļoti kodīgs. Jo to es esmu pamanījis arī pēc saviem suņiem, ja mēs ejam pāri ceļam, tad viņas man paliek klibas, kamēr viņas pāriet otrā pusē. Viņš ļoti, ļoti kož tas maisījums, pat pilnīgi veselās ķepās. Bet pārējot pāri un pajot pa sniedziņu metrs 20, tad tas klibums atkal pāriet. Ja? Ir man arī tādi gudrinieki, kas mēģina vilkt zābakus saviem suņiem kājās, bet no pieredzes tad man saimnieki ir teikuši tā, ka divas kājas neko, bet ja uzvalk visās četrās, tad esot milzu diskomforts sunim. Vetārsti pirms došanās pastaigā iesaka suņu ķepus pilventiņus ieziest ar veterinārijās aptiekās nopērkamajiem īpašajiem krēmiem. Tādējādi suņa ķepas no iekaisumiem tiek pasargātas. Viņus nebūtu ieteicams laizīt. Ka viņi ir domāti ārīgi uzsmērēt, iztaigāt, pastaigi un nomazgāt. Ka ja ir tādi suņi, kas ļoti laiza ķepas, tad nevajag būt tā, ka jūs tur biezā kārtā sasmērēt, jums pazvana telefons un suns visu to kremu no tām pēdām noēda. Ja arī ķepas ir iesmērētas ar kremu, par to aprūpi nedrīkst aizmirst arī pēc pastaigas. Ja tās kājas ir iesmērētas ar to pretkairinājumu kremu ziedi, tad es domāju vienkārši jānoslauk ar mitru lupatu un pēc tam ar sausu lupatu. Viena no vislielākām kļūdām, ko dara cilvēki, ir trīsreiz dienā liek suņus dušā. Un tad viņi tad trīsreiz dienā puši izžuvuši tie suņi no tās. Un tad atkal savukārt iekaist pēdas šeit no augšpuses. Ir pavisam vienkārši veidi, kā jūsu mīlulis jums var parādīt, ka viņam ir iekaisušas ķepas. Jums tikai ir jābūt vērīgiem. Viņi ļoti laiza tās pēdas. Viņiem ļoti viņas niez sāp un viņi mēģina laizīt. Un viņi tā interesanti griež viņas tā riņķī. Tā te un tur strādā. Un tad man ir tādi daži, nu tādi klienti, par ko es vienmēr brīnos, viņi domā, ka suns ir palicis ļoti tīrīgs. Viņš mums tāds tīrīgs pēdējā laikā, viņš izliek laiz ķepas, un tā nav tīrīgums, tas viņš rāda, ka viņam tur ir problēma. Ja tomēr sāls ir savainojis dzīvniekam ķepas un pastaigas kļuvušas sāpīgas, vēlams lietot speciālus zābaciņus līdz ķepas sadzīst. Zuzei ir 6 gadi. Viņa ir mierīga un bezgal uzticīga sunīte, kura visu savu mūžu nodzīvojusi laukos. No Zuzes atteicās viņas saimnieks. Sunīte jau tika adoptēta, bet aizbēga atpakaļ pie iepriekšējā saimnieka. Un atkal tika atgādāta patvērsmē, kur gaida un ilgojas. Īsts draugs gan vecākiem cilvēkiem, gan ģimenē ar bērniem. Skotu nokareno ausu kaķa pievilcības liepjas ne tikai viņu mīlīgajā purniņā un lielajās aizkustinošajās naivajās acīs. Unikālas ir uz priekšu noliektās ausis, kas viņus padara līdzīgus pūcēm. Man iepatikās ļoti, ļoti šie kaķi ar nolaistajām ausīm, jo viņi izskatījās kā pūcītes. Un tad es sapratu to, ka es neaprobežošos tikai ar vienu kaķi, bet man būs vairāk. Nu un tā tagad manā dzīvē ir jau trīs šādi skotu nokarenovas kaķi. Skoti ir pievilcīgi ar savu daudzveidību. Tie mēdz būt ar stāvām austiņām un nokarenām. 20. gadsimta 60. gados kādā fermā tika atrasta kaķene, kurai piedzima vēlāk divu kaķēnu, vienam no tiem kaķēniem bija nolaists austiņas. Un tādā veidā lēnām tika selekcionēti šie kaķi. Viņi tika pēc tam aizliegt Anglijā, un to kaķu selekciju tika pārvest uz Ameriku. Savulaik valdīja uzskats, ka gēns, kura dēļ dzimst kaķi ar šādām ausīm, radot daudz citu nevēlamu anomāliju.
Izkopjot šķirni, aizspriedumi ir pagaisuši. Mūsdienās skotu nokara no ausu kaķi ir sastopami ne tikai Amerikā, bet arī Japānā, Austrālijā un Eiropā. Kāda ir skotu nokara no ausu kaķa spilgtākā rakstura iezīme? Ļoti lielais draudzīgums pret bērniem, tas ir noteikti, jo bērns var jebkurā brīdī viņus paņemt, paejāt, ucināt un visu kaut ko noteikti. Tas nebūs tā, ka kaķis ar metīs ar ķepu un ar nagiem skrāpēs. Es nereiz neesmu redzējis, ka kāds no maniem kaķiem mestos virsū bērnam, lai arī ko viņš darītu. Viņi ir ļoti, ļoti draudzīgi un mīļi pret saimniekiem. Man, piemēram, mīļuma izrāda, kad atnākot vakarā no darba, mēs apsēžamies dīvānā un viņi ierāpjas klēpī un vienkārši apkuļās un sāk murrāt. Un tas ir gandrīz katru vakaru tāds rituāls. Protams, viņam ļoti patīk, arī kad mēs atnākam mājās, viņi visi saskrien. Ne tas, kad uzreiz visiem vajag ēst, bet vienkārši viņi visi mūs sagaida pie durvīm, tā kā jau gaidīdami, no tāls probūtnes. Tas tāds, ļoti, ļoti patīkam. Tu zini, ka tu nāks mājās un tevi vienmēr kāds gaidīs. Tā ir tāda uzticība saimniekam, kuru es nezinu, kas var pievilt. Bet kur tad paliek kaķa neatkarība, kas tik ļoti raksturīga šiem dzīvniekiem? Es bieži esmu par to aizdomājusies, ka it kā saka, kaķi neatkarīgi ir, ja? Bet par šiem kaķiem es varu teikt tikai un vienīgi to, ka viņi ir tiešām tādi kā suņi, ļoti, ļoti uzticīgi. Plus ir tas, ka nav jāved ārā, kad var mierīgi no rītiem ilgāk pagulēt. Nav vajadzīgs tas, kad vai lietas vai kas, bet tu var sēdēt mājās un mīļot savu kaķi. Līdz ar to šis kaķis nebūs piemērots cilvēkiem, kuri daudz ceļo vai ir reti mājās. Nebūs tā, ka kaķis arī būs ļoti neatkarīgs un nenāks pie tevis, tomēr viņš nāks un viņam vajadzēs savu daļu uzmanības veltīt. Mūsu ģimenē viņi ir noteikti ģimenes locekļi, jo tad, kad kāds mums saka, kā jums kaķiem, mēs tā, ne, tie nav kaķi, tie mūsu ģimenes locekļi. Skotu kaķa temperamentu var salīdzināt ar dažādām šķirnēm. Atšķirībā no austrumu eksotiskajiem kaķiem, šis ir jauks un omulīgs četrkājainais, taču, ja viņam kaut kas nebūs pa prātam, viņš to pratīs arī izrādīt. Ja viņam nepievērš uzmanību, viņš to darīs zinām. Viņš rāpsies klēpī, viņš sitīs ar ķepu, lai tomēr viņam pievērstu to uzmanību. Viņš sev neļaus apbižot tādā ziņā, tāpēc, ka viņš vienmēr gribēs būt pirmais. Tas ir nosacījums. Ja būs jāizvēlas, vai teiksim, runāt ar blakus sēdētāju vai pievērst kaķim uzmanību, noteikti primārais būs kaķim uzmanību, jo viņš visu laiku liks to apzināties, ka viņš tomēr ir primārais. Vai suns un darbs ir savienojamas lietas? Uz šo jautājumu atbilde zina Rudīte Poča, mazās brendas saimniece. Rudītes kundze rūpējas par Tukuma pilsētas kultūras dzīves attīstību, bet par savu sirds darbu viņa sauc bērnu un jauniešu teātra Knifiņš vadīšanu. Viņa nespēja iztikt bez radošām aktivitātēm un pie tām ir pieradinājusi arī savu 8 gadus veco sunīti Brendu. Mums bija skaidrs tas, ka tam sunītim jābūt tādam, kurš var braukt līdzi gan uz skatēm, gan uz festivāliem, gan piedalīties mēģinājumos, gan koncertos, gan teātra izrādēs. Brenda bija pati mazākā no metiena, bet ņiprākā. Jau pirmajā dienā viņa sevi pierādījusi jaunajiem saimniekiem. Bet tad, kad ienāca mājās Brendiņa, kad tika ielikta gultā tas mazais kamolītis, tad mēs teicām, viņa mums jau arī kopš tās dienas ir tāda kā psihoterapeite, jo visas negācijas uzreiz ir noņemtas nost, jo tajā pašā brīdī meita kļuva vesela. Viņa pilnīgi sajūt to. Viņa paņem nost visas problēmas. Tu praktiski tajā brīdī tās noliec malā, un tu paliec tikai ar šo suņa dvēselīti kopā, jo viņa tev atdod visu savu mīlestību. Brenda ir īsta sabiedrības dvēsele, un kā smeja Rudītes kundze, lielāku aktrisi par Brendu viņa nezina. Sunīte aktīvi piedalās Knifiņa mēģinājumos un ir iedvesmojusi radīt pat līdzīgus tārpus viņas pūkainajam kažociņam. Tad es redzu, ka viņa šajā mēģinājumā Viņa piedalās kā aktrise, nevis kā sunītes malā. Viņa sēž un gaida to brīdi, kad bērni beigs staigāt pa skatuvi un kad viņa varēs ienākt uz skatuvi. Romāns Vanaks, mūsu koru virsdiriģents, jau bija pieredzis, ka Brenda arī līdzi ir uz kopmēģinājumiem, kad notiek koru kopmēģinājumi un arī skata. Un tad skatas dienā viņš tā man saka, kur tad ir mūsu eksperti? Mums jāsāk ir skate. Izskatās, ka Brenda spēja būt gan skatuvis dīva, gan skolotāja.
Viņas saimniece apgalvo, ka mazā pekiniete ir ļoti aizbildnieciska un pat mātišķa. Ja jūs sievišķi esiet atnākuši un kā ciemiņš un paliekat pa nakti gulēt, tad varbūt nu, rīta pusītē, varbūt tur netālu no spilventiņa vai kaut kur būs kaut kāds vai nu kauliņš nolikts vai kāds gabaliņš karduma. Jo viņa pa nakti dāsni sadala, nu, ja kā, nu, tas ir viņai garšo. Un tad viņa arī aiznes, lai no rīta katram būtu kaut kas garšīgs. Šī attieksme absolūti šāda pret visu. Viņa tā uzpērk tevi, jo viņa cilvēciski. Es saku cilvēciski, tieši tā, cilvēciski attiecas pret tevi, un tev tieši tāpat gribas pret viņu līdz ar to, absolūti visās lietās. Jo tu iesi ar mīlestību pret citiem, vairāk vai mazāk viņš tas nāks ar plus zīmi noteikti atpakaļ. Tā ir pati galvenā. Tā ir pati galvenā atziņa, ko Brendiņa ir devusi viennozīmīgi, absolūti visās lietās. Bairons ir liels un pamatīgs suns, senioru vecumā. Sirdī ļoti mīļš, mierīgs un labsirdīgs. Viņam ir nedaudz grūti staigāt, bet ar lēnām pastaigām šo lāci var izkustināt un iepriecināt. Draudzējis ar bērniem un iespējams, ka jauna ģimene būtu viņa iespēja atgūt otro jaunību. Raidījuma turpinājumā skatieties, vai taisnība, ka mūziķis Andris Kivičs kopā ar suni trenējas cīņas mākslā, būs arī konkurss. Mišele ir 3 gadus veca, draudzīga un atraktīva suņu meitene. Sunīte ir izgājusi paklausības kursu un tagad ar lielu prieku apgūs suņu sportu agility. Mišele būs piemērota aktīviem cilvēkiem un ģimenei ar bērniem. Viņai ir ne tikai draudzīgs raksturs, bet arī nerimstoša aktivitāte. Suns ar lielo burtu, tā par savu krustbērnu Reju, teica radio cilvēks Valdis Melderis. Pirms gada Rejs atrada savu jauno saimnieku Vilhelma kungu, un mēs devāmies pie viņiem ciemos. Kad aizsaulē aizgāja Vilhelma iepriekšējais suns un bija jādomā par jaunu mīluli, Vilhelms zināja, ņems no patvērsmes, jo tur esot labi suņi. Reja iepriekšējos saimniekus izbiedēja suņa izmērs, jo viņš jau 6 mēnešu vecumā bija liela auguma un tāpēc suns nonāca patvērsmē. Tiklīdz abi satikās, bija skaidrs, ka Rejam būs jaunas mājas. Pirmās dienas bija tā, nu jāpierod pirmkārt pie cilvēkiem, pie saimniekiem. Un toreiz bija diezgan, jau mēs novembrī viņu paņēmām, diezgan augsts laiks bija, viņš tur pastāvīgi simptomā bija. Negribēju es viņu tur ārā dzīt. Dzīvoju viņš tāpat ar mums blakām istabā. Pēc tam, kad jau mēs viņu sākam tur ārā, viņš sāk dzīvot. Viņš negribēja iet uz to būdu. Viņš uzskatīja, ka šitā būda ir viņa būda. Viņš adaptējies diezgan viegli. Viņš tad negaudoja, nepārdzīvoja neko. No tā, palaidījums arī viņš pa istabu neko nedarīja. Nu, vienīgi es jums teicu, ka vannā ziepes apēda. Kočet arī kurš ir? Kočet? Golas daļa. Bija no palaidnībām viņu jāmāca, lai viņš nedara liels palaidnības. Ar to viņš mīl. Viņam enerģijas ļoti pietiekoši daudz. Viņš kaut ko grib nociept, pagraust, uzkarināt neko nevarēja, norauj. Tad viņš saprot, ka saprat arī toreiz, ka viņš kaut ko dara nelabu. Sāc viņš tā. Diet jau lēnā garā zina, ka viņš kaut ko ir padarījis. Ar ko ir jārēķinās cilvēkam, kurš grasās ņemt suni no patvērsmes? Pirmkārt, ņemot dzīvnieku, jāsaprot, ja tu paņem, ja, tā ņem jau nedrīkst viņu pēc tam kaut kur, ja viņš tev nepatīk, izmest kaut kur ārpus žoga, jau kaut kur aizvest projām. Ja. Un otrkārt, jārēķinās ar to, nu, labāk ņemt, tādu līdz gadam sunīti, kurš ātrāk pierod pie jaunā saimnieka.
nevajag baidīties ņemt, jo tur ir daži ļoti, es pats paskatījos tādi normāli sunīši dzīvnieki, kuri arī ir labāk šeit kā tur. Vilhelma kungs uzskata, ka cilvēka bailes uzņemties atbildību par dzīvu radību ir smieklīgas salīdzinājumā ar suņa sniegto mīlestību un slapjajām bučām. Man draugs ir. Draugs un sargs. Vienmēr man sagaida. Lora ir 4 mēnešus veca kucīte, kura tika atrasta mežā pavisam maziņa. Sunīte pagaidām ir apmulsusi un bailīga, taču ļoti vēlas uzticēties cilvēkiem. Lora būs vidēji liela auguma suns, kas nekad nebūs mājas sargs, taču mīļš un uzticams draugs gan. Hei, hei! Jaunais gads ir atnācis ar jaunu ķepu video konkursu un vērtīgu balvu. Paldies visiem, kas sūta mums savu mīluļu nofilmētās smieklīgās izdarības, pozas un trikus. Konkurss turpinās arī šajā gadā un noteikumi vienkārši – sūti video, nevis foto. Filmē gan savu mīluli, gan arī citus dzīvniekus neparastās vai smieklīgās situācijās. Varbūt es pieķēru savu suni vai kaķi skatāmies ķepu uz sirds? Sūti savu video uz info@ķepu uz sirds.lv un padari savu mīluli slavenu visā Latvijā. Mūziķis Andris Kivičs domā, ka ne katrs Latvijas iedzīvotājs var lepoties ar tādām telpām, kādās mīt pamestie dzīvnieki. Lai gan kārumi un barība domāta suņiem, pie kaķiem mūziķis iegriežas vispirms. Šausmi gribējās spontāni gribējās kaķi. Nu, tagad kaķim ir kaut kāds gads, viņš tāds ruts ir, mēs dzīvojam pirmā stāvā, un viņš iet kaut kādu 24 stundas, viņš ir ārā projām, un tad viņš atnāk atpakaļ paēst, kaut ko pagrozās, pagurināt, kad ir projām. Man ir aizdoma, ka vēl vismaz kādu 4. Cilvēki domā, ka tas ir viņu kaķis. Un šis ar tāds redzēts? Man šitāds tieši bija. Tas bija sterilizēts, viņš sauc Bono, par godu manu mīļākajiem dziedātājiem. Precīzi šitāds pats bija Mēlnis Bono. Es viņu sastāvu cireiz ļoti tālu no mājām, kilometru pusotru, divus. Tur tāds kvartāls tam privāti mājām, un es skatos, jo, hei, tas taču Bono. Es izkāpu ārā no mikriņa, skatos Bono, jo es saku veco zēnu. Šitā lūra uz manīm. Šeit kā mēs te tikāmies. Bija tā teorija, ka kaķi ir citplanētieši. Ja? Viņiem vienīgi nepatīk ūdens, ka viņiem šie lokatori ķer visu. Ja? Ka viņi, kā es runājam šodien, ka viņi skatās kaut kādā tukšumā, ka viņi tur redz kaut kādas zīmes. Ja? Bet kā ar lielo mīlestību pret suņiem? Man ir bijis suns agrā bērnībā. Džims bija tāds suns, ar kuru mēs trenējām, viņš judo kopā. Viņš bija pirmais man judo partners. Viņš man koda rokā un plecā un badījās, un es mēģināju viņu mezlikt kāju garām un nogāst. Bet mēs abi apmēram šitik lieli. Tikpat Ņipras cīkstonis ir Andra Krustbērns Džesis, kurš patvērsmē nonācis ar diezgan krāsainu vēsturi. Iedomājies, surim, tas deguns ir tūkstotas reizes stiprāks, ko viņš te jūt. Viņš te jūt, ka te veči pirms diviem gadiem šašlikt cepi. Okay. Šitais esot zēns, vasarā peldējis pāri gaujai un gaist, tas ir tas kaut kāds kaimiņu ciem, un tad nācis atpakaļ atkal pie kādām divām kundzītēm dzīvojas. Suns viņš jau ņemās savā davā, bet es tiksim dzīvoklī šaubos, liksim šitādu suni. Viņš jau šlaikur izskrieties, un šitais tāds aktīvēs, viņam izskrieties, viņš šausmīgi mīļš un draudzīgs ir. Un, bet tas, ka viņš sirsnīgs, viņš ir gandrīzvēr tā kā cilvēks. Un ko viņš šitais ir dzīvē šo to redzējis arī.
Patvērsmes apmeklējums licis Andrim padomāt un nonākt pie jaunām atklāsmēm. Tagad mēs dzīvojam tādā moderno tehnoloģiju internetu egoismu laikmetā, kad visi rokas stiepien attālumā. At dzīvnieks, jā, tā parādās kā mazs bērns, viņš ir kaut kas absolūti reāls. Kurš čurā, kakā, rei, uzdās tieši tā, kā viņš grib. Un tas nav vienkārši delīts vai iezīmējumu un izdzēšanu. Jā. Vilcīm redzot, ir kaut kāda cilvēka, kas tiešām, nu, kā viņi nav savā komforta zonā, tā viņi vienkārši jūk prātā un met tos dzīvnieks ārā uz ielas. Bet ja redz, ka kāds dara pāri dzīvniekam? Es domāju, ka, ja kāds zinās, ka kāds cilvēks izmet kaķīt uz tiltu, lai viņi pēc tam sabrauc trolejbusu un, teiksim, iedos viņu pa mutu, es domāju, ka viņi to nepārmetīs. Decembrī Andrim Kivičam iznāca pirmais solo albums un dzejas grāmata. Drīz viņš dosies koncertu tūrē un ķersies klāt akustiskajam albumam. Un gaida vasaru, kad varēs meitiņu aizvest uz pludmali. Vai tas ir viss, kas vajadzīgs pilnai laimei? Piekrīt tam, ka cilvēkam faktiski nav jājūtās laimīgam. Viņam ir tas dabiskais dvēseles stāvoklis un vispār cilvēku dabiskajam stāvoklim būtu jābūt tādam. Tā parādās kā suņiem vai kaķiem, ka tu jūties non-stopā apmierināts ar dzīvi. Tu jūties labi un tu jūties apmierināts. Krieviem kolosāls teiciens bija 80. gados, domāju, viņš arī tagad ir atnācis, kad vienkārši ko viens otram cilvēku novēlēja? Veiksmi darbā un laimi personīgajā dzīvē. Un man liekas, tas ir kapitālākais tāds novēlējums. Sveiki! Mani sauc Andris Kivičs, šis ir mans jaunais draugs. Džesis, jūs skaties redzījumu ķepu uz sirds. Tieši sirdī notiek viss, viss, kas tev vēl palicis. Tas, kas tevī vēl ir dzīvs, nesabojāts, svaigs un tīrs. Tieši sirdī tu jūti līdz tiem, kam grūti jāpalīdz. Un tieši sirdī apstāsies tavs egoisma, vilciens ieskrējies. Uzmanību, laiks konkursa jautājumam, ko uzdos Andris Kivičs. Un tā, mans konkursa jautājums ir sekojošs. Ļoti vienkārši jautājums. Cik man ir bijuši kaķi? Un atbilžu varianti ir sekojoši. 3. Varbūt 4. Bet varbūt veseli 10 kaķi. Un pirmais pareizās atbildes iesūtītājs saņems no manis, man jauno dzīvoļu krājumu un man pirmo solo albumu ar nosaukumu Skārieni jūtīgs no manis. Cik labi, ja mājās kāds sagaida, uzmundrina un sniedz mīlestību tieši šeit un tieši tagad. Un tagad dodamies baudīt brīvdienas. Lai jums laba nedēļa, tiekamies jau sestdien. Atā! Satrakoju, suns! Sveicināti! Mani sauc Andris Kivičs. Tā vajag tā ļoti organizēta un pieklājīga, jā? Tā bija labsīt, jā. Ar kāpēc tu saki, lai Latvijas televīzijā visu vajag pieklājīgu un kaut kādos rāmjos un kanonos un jābūt visam ir tā?